Tautasdziesmās aprakstīts ezers, purvamala, upes, meža un pakalni. Tad tur mēs arī dziedājām. Par 4 gadu apjomīgu darbu, kas nu rezultējies mūzikas albumā, stāsta saucējs un atklāja, ka šāda veida ierakstīšanas paņēmiens Latvijā ir unikāls. 2 mikrofonu komplekti, viens vērsts uz dabu un otrs vērsts uz dziedātājiem. Un pēc tam studijā tad ir sinhronizēti abi divi celiņi, bet tas ir vienā brīdī, vienā laikā abi divi veikti ieskaņojumi. Mēģinām identificēt tās svarīgākos objektus, kādiem ir jābūt ainavā, lai panāktu labāku skanējumu. Mēs mēģinājām identificēt tās stundas diennakts laikā un arī laika periodus gada ciklā, kad tā dziedāšana ir visveiksmīgākā un visekmīgākā. Rakstot piemēram pie ezera, kuram apkārt ir lapkoku mežs, tā skaņa, pilnīgi tā kā pa sienu iet uz priekšu, jo tie sīkie lapkoki viņi veido tādu pilnīgi tā kā sienu. Jā, un pats tas ezers vidū liels, plašs, un ka no visām pusēm nāca atbalsts. Es domāju, tā bija viena no tādām mūsu krašņākajām sajūtām. Arī ir aizaudzis ezers, un tajā ezerā dzīvo daudz vardes. Un tad pavasarī vienreiz, kad mēs rakstījām tās vardes, mums dziedāja līdzi. Ja pirms tam tur tā putniņa dzied un tā un šitā, un pēkšņi tāds tiešām intensīvs varža tēviņa koris mums dzied līdzi. Kopumā ieraksti veikti 14 Latvijas vietās, to starp Madonas pusē, Sāvienas pilskalnā, kur arī viens no albuma ieskandināšanas koncertiem. Mūzikas albumā ir 2 diski. Viens ir ierakstīts Savienas pilskalnā. Šeit pilskalna apkārtnē, jo šeit ir absolūti unikāla tā skaniskā vide. Atrada Iveta Tāli. Vienmēr jau, kad viņa atrodas dabā, viņa tā kā mēģina arī pa balsi palaist un ieskandināt. Un viņa bija ļoti pārsteigta toreiz, ka viņa stāvēja dienas vidū pilskalnā augšā. Un dienas vidū ir tas laiks, kad tiešām slikti skan parasti. Bet viņa palaida balsi un viņa dzird maģiski skan. Viss tas pilskalns tik kolosāli skan. Būtiski, ka līdz ar mūzikas albumu izdot arī grāmata, apkopojot projekta gaitā uzkrāto pieredzi un Ivetas Tāles pētījumu par dziedāšanas dabā tradīciju atspoguļojumu tautas dziesmās. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RedTV.